Mēs esam divi brāļi. Dvīt brāļi. Es esmu Juris un brālis ir Andrejs. Un jau no dzimšanas. Nē, bet nu jau cik es sev atceros, no 3-4 gadu vecuma mēs vienmēr zīmējām un divatā tā nodarbība vienmēr nu, tā labāk raisās. Un vecāki bija izglītoti un inteliģenti cilvēki, tēvs bija bibliogrāfs, mamma ir filoloģi un logopēdi un tā. Uzaugām grāmatu, varētu teikt, mājas bibliotekā, kur tēvam bija 20 000 vienību biblioteku. Un, nu, tādā veidā, un tāpēc vecāki jau domāja, ko tad ar tiem puikām darīt. Sākumā mūs gribēja baleta skolā ielikt, nu, tur nesanāca, tad mūzikas skolā. Un mana mamma toreiz neklātienē studēja Maskavā. To defektoloģiju, to logopēdiju, un uz 2 mēnešiem vasarā viņai bija jābrauc prom. Un viņa domāja, kur tos puikas atstāt, kur lai nedaudzās pielām. Vasarā jau sagatavošanas tāda kursa ir uz to Rozentāles skolu. Augustā būs eksāmeni, un te jūlijā, lai pastaigā tie bērni, vismaz ir ko darīt. Nu, tā sākam tur iet un zīmēt, un tikām iekšā un aizgājām. Bet kas, tas, ka mēs bijām divi, un iepatikās tā lieta, un tad tiešām ņēmamies tā, nu tā rektēgu. Zīmējām ne tikai to, ko skolā lika, bet visu brīvo laiku centāmies tik zīmēt, un pa diviem tas ir vieglāk. Un staigājām pa Rīgu, mani no 50. Gadiem vecrīgas ieliņas gleznotas un skati, un kā saku, jau tā laika Rīga, daudz tādas, var teikt, vēsturiskas lietas ir dokumentētas. Un tā viss tas aizgāja automātiski tālāk. Rozentāla skola, citur jau neko dabisks turpinājums akadēmija, pēc akadēmijas dabisks turpinājums mākslinieku savienību un tā tālāk. Un tā līdz šodienai neko citu neesmu darījis. Nu, mazliet, jā, bija pedagoģijā jāpastrādā, bet arī pa zīmēšanu, gleznošanu. Un tā tas ir joprojām, un man tā interese joprojām ir, un nekas nav pārgājis, un nekas nav apnicis. Pamatā es sev uzskatu par figurālismu, patīk cilvēku gleznot. Es visu mūžu esmu gleznojis portretus, aktus un figūras, un es uzskatu, ka tā ir man pamata interese, bet gleznojot visu mūžu un mācoties gleznot, es esmu daudz gleznojis plenērā. Un iznāk tā, ka ziemas mēnešos, jeb sezonā, ziemas sezonā, vairāk darbnīcā strādājot, man iznāk pie figūrām, bet vasarās es gleznoju dabā, un dabā man iznāk gleznot dažādās Latvijas vietās, jo šobrīd ļoti daudz Latvijas novadi, pašvaldības organizē plenērs, aicina mākslinieks, un tur ir jau mums jau tāda izveidojusies grupa, diezgan jau konstanta grupa, kas regulāri brauc uz plenēriem, un par cik es to daru aktīvi, mani aicina, un mēs esam gleznojuši Liepājā un Rēzeknē un Cēsīs un Bauskā un ar vārdu sakot visdažādākās Latvijas vietā. Baltijas jūra, Latvijas jūra, jā, nu, viņa tur dienvidos tas okeāns bija. Arī bija pelēkās noskaņas, bet tie zīlumi citā, nu, cits savādāk. Šitā jau ir Baltijas jūra. Man iznāk diezgan daudz pie jūras gleznot. Patīk jūra, un jūrā ir mainās tās noskaņas. Es tagad parādīšu jūras. Jā, tas ir. Tie ir jūras, tie mēslieb, kā lai viņas nosauc. Jā, bet man tieši gribējās viņas arī pagleznot. Daži domā, kas ir tur pa smukumu, bet tā ir patiesība. Un vispār es mīlu patiesību. Vakar noskaņa. Atspīdums Liepājas pusē, Liepājas jūrmā. Es jau teicu, daudz, kur iznāk pa Latviju braukt, Liepāja daudz esi bijis,
Te ir Liepājas osta pilsētas centrā, jahtas. Nu, visā pie tā pilsētas kanāla arī Liepāja. Bija lietus. Ielīt tādā pagalvijā, kur ir nojume. Tur jau var redzēt, kad slapšas trotuārs tur ārā, jā, bet zem jumta, bet atkal ir interesanti, jā, kad ir kaut kas cits. Jūras skati, jā. Tas ir Saulkrastos. Un atkal bija milzīga vētra Jūrkalnē. Tā jau ir, tas nav līcī. Tas jau ir nu, pie lielās jūras, Jūrkalnē. Tur nevarēja nostāvēt. Tur gāza riņķī, es tur aizslēpos un tad skrēju skatīties un atkal, kur aizvējā mēģināju, milzīgs vējš bija. Bet dabā tā ir. Gan lietus uznāk, gan vējš, cik man nav paleta iemest sejā ar visām krāsām, cik nav apgāsts molberts, jā, uznāk lietus. Tie, kas dabā glezdoties zin un pie visu tā jāpierod. Iznāk arī braukt uz ārzemēm. Nu, ļoti interesants brauciens mums bija. Viena neliela mākslinieka grupa aizbraucām uz baroku. Nu, baroka mūs pārsteidza ārkārtīgi pozitīvā nozīmē, jo nu, pilnīgi cita daba, cita vide, tā austrumu kolorīts, tas jau ir krāsēns un skaists. Un Marokā, Marakeša, pašā vecpilsētas centrā, nu, tur viss tā dzīve klusāja, un tur tirgojās, un viņi tajos savos halātos, un sievietes ar aizsaktām sejām, un citas atkal nē. Un kas bija jauki, ka tie marokāņi ļoti tā labi uztvēra mūs kā māksliniekus un nekur nejuta nekādu pretestību. Jā. Nu, te ir tirgus laukums. Tur, kur, un šī tirgus laukumā, tur ir tādi, pa dienu viņi ātri tādas teltenes uzceļ, un tur tais pusdienas un vāru un cep zivis un šašliks un viss, ko austrumu ēdienas, un mēs tur arī varējām paēst, un tur bija tāda īsta austrumu pasauli. Jā, nu, un tad tās ieliņas, vai ne, tās šaurās ieliņas, tumsā, šaurās ieliņas, es pilsētu centrā, un te tās ielas mājas ir. Visa Marakeša ir tādā māla, tādā rozīga, oranžīgā krāsā. Man nekur nav uzgleznots, bet viņi tur brauc ar motoroleriem un motocikliem un visādiem vāģīšiem un ar ēzelīšiem. Jā, un tā satiksme, un kā viņi, tās ieliņas šauras, un viņi visi vienlaicīgi, un visi taurē un brēc, un nekādas katastrofas nenotiek, jā. Kas bija tur Marokā? Braucām arī uz citām pilsētām. Viena pilsēta ir visas mājas zilas. Šita bija visas oranžas. Ir viena pilsēta, kur viss mājas balts. Jo citādi viņas arhitektoniks viss ir vienāds. Un lai nu tu nu, saprot, kurā pilsētā tu esi nokļūst. Jā, tas viss likās ļoti interesanti. Mēs tie pieci mākslinieki izīrējām vienu māju vecpilsētā. Viņi to sauc par Riādu. Te ir uz jumta. Uz jumta viņam ar tur ir kaktus un viss. Jā, viss tas braucens bija februāra mēnesī. Tās mājas no māliem, no tā, jā, viņas ir sabrukuši. Šur tur veci grausti, bet šur tur viņi atkal atjaudo un dzīvo. Izskatījās, kad viss tā tauta ir tāda apmierināta. Un labi situēta, tipis palvas pilsētā, jā, tas tāds. Likās, jo tā dienvidu debesis pabraucām ārpus pilsētas tālāk kā 20 km no Marakeša. Tur jau sākās lauki, tālumā Atlas kalni, visu laiku sniegotie. Bet pavasars jau uzplaukuši zaļi dzelteni kociņi, turpat ganās aitas, tā pilsētas daļa. Te atkal uz jumta. Liela pīnī, un tie vietējie cilvēki,
visu savus ēdienu atkritumus, visu met ārā pagalmā. Bet tur aitas un vistas un visādi tādi lopi, visu to, ko viņi tur ēd, nezinu. Tā ir tā riāda, tā māja, tā telpa, tā iekštelpa. Augšā vidū ir telpa ar vaļējiem griestiem, naktī pārsedza brezentu, lai nav augsti. Un botāniskais dārs Loranam, tam piederēja tam, kā saka, modas karalim. Te jau laukos jau tās februāri tās upītes ir izžuvušas akmeņainas. Un pavasarī, kad nāk tie lietas periodi, droši vien, ka tad tur plūst ūdens daudz vairāk, bet nu, tā, tas ir, izskatījās, ka tie veci graus. Bet mēs pagājām pat atceļa augšā un vienā stūrī un ieejam iekšā un tik lepns dzīvoklis iekārtots austrums stilā. Nu jā, SOE ir tāda pilsētiņa. Okeāna krastā, okeāns atkal ir ļoti egzotisks. Osts pilsētā visas laivas zilas. Tas bija arī interesanti. Līdz pašam okeānam ir tās mājas ar ļoti šauru tā piekrastes daļa. Bet tas vilnis ir milzīgi garš. Viņš ir tādā, es nezinu, nu, tur tādā vairāku simtu metru garumā. Nevis kā mums vilnīts, bet tie garie viļņi. Jā, tas bija interesanti. Un ostā ir šausmīgi daudz cilvēku visur. Un tur pašā piekrastē, ko viņi tur noķer zivis uzreiz, tur tirgo uzreiz, visa piekrasta, tas trotors nolikts ar zivīm un milzīgas un skaists un egzotisks. Šeit ir no kalnos jau tāda kalna strauts, kāda lūt lejā, un gar to strauti ir taka, iet uz augšu, turismu taka. Es nostājos malā. Uzkāpu uz akmeņiem tur malā tā, lai man netraucē, un to skatu mēģināju uzgliznot. Es fotoaparātu nelietoju, un man viss ir jāuzglezno. Jā, pilsētā aug savaļas apelsīni visāds malās. Es vienreiz piegāju un noplūcu. Man uzreiz policists vai kas uzreiz aizrādīja. Es saku, Vai es nezināju, ka nedrīkst, un ar vecākot nesodīju, bet teica, tā vairs nedar. Jā. Bet viņi rūkt, viņi nav, tie savvaļas apelsīni nav diez cik garšīgi. Nu, bet es jau visu ko varu. Jā. Nu, viena no manām tēmām, ko es jau daudzus gadus gleznoju, tie ir sieviešu akti. Mums bija padēju laikā mākslinieku savienībā tāda studija, un visiem, kas vēlējās, kas bija beiguši akadēmiju, kam nebija savas darbnīcas, tie tur varēja iet gleznot, un tur bija modeļi. Un māksliniekiem tā bija tāda saliņa, tāda faina vieta, kur varēja sapulcēties un gleznot smukas meitenes. Vispār tas bija tāds jauks periods, un es tur 20 gadu no vietas gāju gleznot. Tur bija mums mākslinieces, kas tur bija autoritāts, Birute Baumann, Felicita Pauļuka, arī pats Lendots Mūrnieks, jo to studiju sauc Mūrnieku vārdā Mūrnieku studiju, tā bija iesaukta. Nu, un es tur kopā ar viņiem tā gleznoju, un no viņiem arī daudz ko varbūt ietekmējos. Nu, un tā es arī tā studija beidzās, tagad jau vairs viņas nav, bet es joprojām turpinu šo žanru kopt. Jā, nu te viens no aktiem, jā, tas jau vairs nav tajā studijā, bet tā man izdodās sarunāt modeļus, sarunāt smukas dāmas vai meitenes un pagleznot. Jā, nu tas ir tagad diezgan jauns, tas ir pavisam svaigs, es nezinu, vai nožūs, tas ir šovasar gleznots. Iedomājos tādu, kā Jāņu laiks bija, tā kā it kā kaut ko vasaras Jāņu, kaut kādu romantiku, nu, papardu ziedus varbūt tur nav parādīt, bet tādā noskaņā es iecerēju to darbu. Jā, un
Tas šeit ir viens no vecākajiem darbiem, sēna apakaļ, es nevaru pateikt, varbūt pirms 30 gadiem. Ir meitenes apaļas, ir slaidas, neviena nav līdzīga otrai. Un mums jau mākslinieki daudz šīs te apaļīgās formas ir iecienījuši tādī. Nosaucu auglības laiks, jo tā meitene izskatījās ar tāda. Auglīga un pielika vēl augaļas klāt. Jā, katrs modelis izraisa citu, gan krāsa ziņā, gan kompozīcijas ziņā citādāk sajūta. Piekrīt modeļi. Vēl viena čigāniete. Čigānietes ir grūti izģērbt. Izdevās. Jā. Forši. Ieva. Nopietni saprot, ka mākslinieki, ja jau ir pieprasījums, tai ir piedāvājums. Jā. Te ir meitene dabas fonā. Smukas meitenes grib, lai viņas uzglezno. Jā. Nu, Latvijas daba ir ļoti skaista. Lai gan Francijā, Itālijā un Maroka arī skaista, bet Latvija ir vienreizēji skaista. Jā, Un šeit ir varakļānos. Varakļāna arī ir tāda skaista mazpilsētiņa. Un tajā rudenī, tajā augustā, kad es te biju, viņi bija vienos, bija ābola gads. Visi vienos dārzos, visi āboli gaiši, dzeltani, sarkani, rozā un jā, pilns ābeles. Nav jau tikai saulēnas dienas, ir apmākšās dienas. Tas ir Jēkabpilī pie Daugavas. Apmācies, man pat uzpilēja uzlī lietiņš, bet nu, tomēr izdevās pabeigt pelēka diena. Nu, tās pelēkās noskaņas ir ļoti patīkami. Mums jau bija Kalnroze. Gleznotais, kas atzina tikai pelēko, viņš jau visur sludināja, ka viņš ir pelēko krāsu meistars un tiešām, bet man dažreiz gribas arī krāsēnāk, bet tās pelēkās noskaņas arī ļoti patīk. Nu, Latvijā ir bieži apmācies, bieži pelēkas dienas, tas ir Latvijā dažādās vietās. Šitā ir ķeipeni, ja kāds zina, kur ir ķeipeni, jā. Dažādi Latvijas vietas, tas ir Preiļos, pagadām, jā, es tā uz Latgali, Preiļos, pēc Dzirnavu dīķis, pilsētiņas centrā, ar ūdeņiem, parasti ainavs ir ļoti pievilcīgs, jo ļoti iedvesmo botāniskais dārs, rododendri, kad zied, Tad vienaldzīgi nevar paiet. Te ir ābeļa ziedi pavasarī. Te pat Pārdaugavā nekur nav tālu jābrauc. Tas ir pēc izstādes šī glezna saucās. Dabā ir ļoti daudz. Dažādi gada laika, dažādas noskaņas. Šis ir pavasars. Patīk priedes parasti, jo priedēm ir tie oranžie stumbri un tās oranžais, kas to zaļumu tā savaldu un izceļ. Jā, mums jau rododendri ir gan te Pārdaugavā, gan Babītē ir vesels rododendru mešs. Vecāks portrets. Man te nāk modelīts un viņa ņem līdz savu dēlu, savu puiku, kurš, nu, viņš ar papozē jauks puika. Interesē viņam tas, ko dar, viņš ir tādi, nu, ļoti farši puika, jā, nu, uzgleznoja. Un redz, ka to bērni jau, nu, tomēr tur uzreiz ir citi noskaņi nekā vienam zolīdam, pieaugušam vīram. Kaspars Pūce. Nu, esmu arī daudz pašportrets gleznojis. Šis ir pašportrets pēc Marokas brauciena. Nopirkt tur tādu jaku, kas bija tāda tipiski raksturīga.
Un kas izrādās, ka viņam ir ģeometriski ornamenti, tā kā mums latviešiem. Marokā ir divas kultūras, tās senā marokāņu kultūra bija tāda ģeometriskiem ornamentiem. Un tā arābu kultūra, kas tur ir ienākusi vēlāk, bet 6. 7. Gadsimtā, tā jau ir tāda no augu ornamentiem un no tiem apaļām formām. Un tātad tiem marokāņiem seniem ir tieši ieinteresēju šitā jaka no vienkārša audagla un ar gandrīz latviešu etnogrāfiskiem ornamentiem. Un tādā tērpā uzgleznoja pašportretu. Režisors, interesanta personība, Viktors Jansons, viņš tagad Mākslas akadēmijā ir pasniedzējis scenogrāfiem, teātra dekorātoriem. Viņš ir Maskvā, Pēterburgā beidzis režijas institūtus, bet šeit viņš māca tiem dekorātoriem, kā izprast to lūgu, to materiālu, lai viņi tā pareizāk varētu tas visu to scenogrāfiju veidot. Jā, erudīts un noaudzējis tādu lielu vārdu, nu, protams, uzreiz izraisa vēlēšanos uzglasinot. Es jau pats meklēju savu modeļus, un kad es šitā ilgāk parunājos ar kādu dāmu vai kungu, tad ilgāk, tad tā ieskatās tiesē, un tad es saku, bet varbūt es tev uzglasinošu. Nu, un tā tas, jā, un jo tas jau ļoti reti, ka paši piesakās, ka nu, tagad es gribu. Un tad tas ir apgrūtinoši, ja tev pasūta, un tad tas pasūtījuma portrets, un viss jau grib smuku. Un katrai dāmai īpaši, un arī vīriešiem ļoti cimperlīgi ir par sevi. Un glezniecībā tas smaids nemaz fotogrāfijā, ka fotografē, nu, saka, vienmēr smaidiet, ja, bet gleznā tas darbs, tas portrets neizskatās tik nopietnis, ja tomēr ir kaut kāda dziļdomība, kaut kāda nopietnība, tur ir kaut kas jau tāds nepateiks, bet tas ārišķīgais smaids nevienmēr piestāv. Jā, nu tā kā gleznoju arī pasūtījumu portretus, bet patīkamāk ir, ka es pats izvēlos tos cilvēkus. Ir dažādas sievietes, nu, ko es sastopu, sēdēju, uzgleznoju. Es ar visiem parunājos, esot vai vecāmāt, vai kas ir čigāniet. Un tur kaut kas tais vēpstos tāds tā kā atgādināja. Interesanta mūziķa meitene, ļoti talantīga. Beidza dārziņu skolu, mākslinieca un izcili gudra sieviete, filozofa, pa filozofiju runā daudz, Elita. Apvienojas ar Rainau, meitenes portrets. Nu, un tā ir Antra Rugāte, deputāte bijusi ar savu mazmētiņu, un viņai vīrs, ja pirmā mīlestība, viņš nomira ar tuberkulozi, kad viņš pat savu meitiņu neredzēja. Jā. Un šitā jau bija mazmeita. Un viņš bija rakstnieks, un tagad viņa jau stāsta savai mazmeitiņai, cik viņai vectēvs ir bijis labs, talantīgs rakstnieks. Viņa Rugāte tagad, nu, kā deputāte, tika pie labākas naudas un izdeva. Nu, es gribētu, nu, mums jau visiem jādzīvo. Un ko es gribētu? Es gribētu atsakot, es strādāju. Tas ir Ilģiciem kultūras centrā. Man ir telpas iedotas, Rīgas domas kultūras pārvalde, jā, ir piešķīrus telpas, un es vadu glezniecības studiju, un man nāk amatieri interesanti, un es viņus mācu
divas dienas nedēļā, un tai telpā es pārējās dienas pats gleznoju, un gleznoju kopā ar viņiem, un gleznoju tad, kad viņi nav klāt pats, un tad atkal ar viņiem, un tad brauc plenēros, un kādreiz es paņem tos dalībniekus līdz plenērā, un nu, varbūt sakot, tā praktiskā dzīves puse, man ir ērti, man es labi, es esmu tā labi iekārtojies un es esmu apmierināts, jā. Bet ko vēl gribētu? Nu, gribētu, lai tas tā ilgāk turpinātos, ko vēl gribētu.